Lai uzzinātu aktuālo informāciju pieejamos atbalsta pasākumus, kā arī apmienītos viedokļiem, Madonā norisinājās otrais Madonas novada uzņēmēju fórums. Par svarīgākajām atbalsta programmām nākamajā plānošanas periodā klātesošos uzrunāja Varam reģionālās politikas departamenta pārstāvji. Tas, uz ko mēs īpaši mēģinājām pasvītrot un vērst uzmanību, ir uz to, ka šos projektos mēs tiešām gribam saskatīt šo te komersantu vajadzību. Viena no būtiskām uzņēmēja darbības panākuma atslēgām ir saulēcīgas un precīzas informācijas saņemšana. Latvijas investīcija attīstības aģentūras pārstāvi informēja par pieejamām iespējām eksporta veicināšanā. 60% jeb 13 miljārdi eiro iekšzemes koprodukta sniedz tieši mūsu valsts eksportējošie uzņēmumi. Lai arī lielākā daļa 70% no tiem sadarbojas ar Eiropas Savienības valstīm, arvien vairāk uzņēmēju bažīs kā ekonomisko sadarbību ietekmēs iespējamās sankcijas pret Krieviju. Ja šādas sankcijas tiks noteiktas, tad viennozīmīgi Latvijas uzņēmēji cietīs un Latvijas preču piegādes vai nu samazināsies, vai nu tiktu pārtrauktas vispār, bet droši vien šobrīd būtu pāragri spekulēt, vai viņus tik pārtrauktas, vai cik, nu, teiksim, to ietekmes līmeni, nu, es atturētu šobrīd nosaukt, bet tas, ko mēs noteikti varam palīdzēt, un arī palīdzam jau šodien informāciju par eksportu, par dažādiem eksporta tirgiem, jo eksports nebeidzas un nesākas tikai, piemēram, ar Krieviju, jo jau 98. Gada Krievijas krīze bija lielisks piemērs tam, ka nevajag turēt visu solis vienā groziņā. Lai interesētu uzņēmējus uzsākt sadarbību ar pierobežas reģioniem, Madonas novadā ar partneriem Igaunijā un Krievijā norisinās projekts par sociāli-ekonomiskās attīstības biznesa un sadarbības veicināšanu pierobežas reģionos. Kontaktu izveidošanai uzņēmēju izstādes notikušas arī Pleskavā un Pēterburgā, tomēr projekta vadītāji cer, ka saspīlētā situācija ar Krieviju šī projekta norisi neietekmēs. Es ļoti ceru, ka tas tā nenotiks, ka pirmkārt netiks ieviestas sankcijas, kad veselais saprāts uzvarēs, tas ir ļoti, ļoti gribas uz to cerēt, un es nedomāju, ka šīs mūsu projekta aktivitātes arī visdažādākie scenāriji varētu kaut kā īpaši ietekmēt. Ja? Nu, protams, sarežģījumi noteikti varētu rasties, bet es domāju, ka ne jau uzņēmēji interesi, jo uzņēmēji pārsvarā ir racionāli domājoši cilvēki. Nesen no izstādes Maskavā atgriezusies arī nelielā šūšanas uzņēmuma Mīme īpašniece, kas ar izstādes rezultātiem ir apmierināta, iegūti jauni cerīgi kontakti, un ja tiks ieviestas ekonomiskās sankcijas, jaunajiem uzņēmumiem nāksies sadarbības partnerus meklēt tikai Eiropas Savienībā. Vēlētos, lai viss tomēr nokārtojās un kad ir iespējams strādāt ar Krieviju, jo tas ir tiešām liels plašs tirgus, kur var izvērsties. Jo viņa ir tik dažāda un tik raiba, ka tur savam produktam var jebkurš atrast noietu. Savukārt viens no novada lielākajiem kokapstrādes uzņēmumiem Sija Norte no Krievijas iegādājas izēja materiālus. Tiesa, ņemot vērā austrumu kaimiņa specifiku, pieredzējušais uzņēmējs savu darbību uz Krievijas partneriem nebalsta. Uzņēmējs uzskata, ka sankciju rezultātā vairāk cietīs paši Krievijas pierobežas kokapstrādes uzņēmumi. Manas domas jau pirmkārt, kad viņi šādas sankcijas neieviesīs, jo tādā gadījumā, uz kuriem Krievija realizē šo savu izēju materiālu un zāģētavas viņiem ir. Un principā, cik es zinu, viņas lielāko tiesu visas šeit pie Baltijas, teiksim, apgabalos savu produkciju realizē uz Baltijas valstīm, liela daļa uz Igauniju, tāpat uz Latviju, tad tas ir arī ekonomika, teiksim, krīzes situācija šiem uzņēmumiem Krievijā. Ne tikai Latvijā. Ne tikai Latvijā, protams. Tā kā, nu, pirmkārt jau viņi nav ieinteresēti apturēt šīs piegādes. Bez aktualitātēm eksporta un investīciju programmu jomā fóruma dalībnieki piedalījās arī diskusijās par lauksaimniecības attīstību, kā arī sprieda par pašvaldību lomu uzņēmējdarbības vides uzlabošanā.